Sveiki, man sauc Artošs Dāžnieks, esmu kamiņu sportists. Viens no tiem trakajiem, kas brauc lejā pa to saucamo reini, vairāk kā 100 km stundā. Sākās tas, bijām pagalmā trīs puiši. Vienkārši gājām pēc skolas vakaros uz trasu, staigājāmies pa to trasu. Un tad vienkārši jau vairākas dienas vienkārši pa turienu staigājoties mūs ieraudzīja. Un viens no treneriem teica, beidzat staigāt un tad vienkārši uzēja divas līkumas augstāk un pieskaties treniņos. Nu, tad viss saskatījāmies un labi, ejam. Iedod dokumentus, nu, protams, var parakstīt vecākiem vai gaizdas mājās. Izskaties, ka māte gadrīz nosirmoja, bet nu, tagad jau, protams, laimīgi apmierināt par to, ko es daru un es arī, protams, priecīgs. Pirmajā braucienā man bija ziemas zābaka un kombinzona bikses. Pilns ar visu kaut ko, tad tur visu kaut kas izbira ārā. Protams, sākot braukt, tad sāku smaidīt un aizmirst, ka vispār kaut kas ir jādara un vienkārši pirmajā braucienā apgāzos. Lielā man personīgi ir tā uzkāpjot starta, kā iedegās luksforā zaļā gaismiņa. Es vienkārši vairs neko nedzirdu, neredzu. Es vienkārši zinu, kas man jāizdara. Es vienkārši braucu lejā. Protams, ir trases, ir vietas, kur iziet no kaut kādas virāžas. Ir lielāks plašums, un tu tos skatītājs redzi, dzirdi, kā viņi atbalsta, kliedz, vicina karogus un vēl vispārējo. Protams, tādī brīdī tu nejūti, jo tas ir, tu esi tādī brīdī iekšā, braucot lejā pa trasi un nobraucot finišā. Paiet kāds maziņš brīdis un tad pārēj pār tā savam domam, tam braucienam, un tad tu vienkārši atmiņās redzi to, ko tu redzēji, un tad tas liek vienkārši, protams, tikai vienīgi smaidīt. Varētu teikt, tā ir tā brīvība, tas ātrums, tas spriedze, tas vispār tas dzīvesveids kopumā, braucot lejā pa trasi ātrāk par 100 km stundā, ieiet virāžā, to visu ķermeņu spiežu, galvu atliec uz atpakaļ. Vienīgais, ko tu redzi, ir ledus un savas kājas priekšpusē. Un tas lielāko patiesībā gandarīju man dod nobraucot lejā finišā, iebraucot finišā, redzot līdzjutējus, kā viņi man atbalsta, kā viņi priecājas par mani, un tas man dod spēku cīnīties vēl vairāk. Latvija, tu esi ar mani.